gare, quindi ciò del petit gare al cantino, visuale, che parlano di Silvestri, che è il momento, Silvestri, Kappa, Sir, Vendori, Automobili, Raggio, in Latvia, tad mēs šodien arī iziesim šo vēsturisko nākotni, vēsturi iesitīsimies nākotnē, un šī nākotne turpinās Jelgavā, Blakus, Rūpnīcai, Rapt, turpinās ceļam otrā pusē, kur ir Amoklam. Un, protams, ja nedaudz ieskatoties vēsturē, es gribu teikt paldies Līcenim un, protams, teikt paldies arī tā laika dzīves organizētājiem, jo viņa izveidota tikšanās un Mastavs mērķis un Kols brauc uz Rīgu un tā laika mums lielo pilsētu asociācijas vadītājs Kundars Bojārs zvana man un jautā, vai mums būtu lielajām pilsētām liederīgi tikties ar Kols kundu un pārrunāt par sadarbības iespēju. Un, protams, šis nu, tā politiskā situācija var arī visādi, jo to jau tur visādi ir, bet, es teicu, nesatīties ar vienu pasaules lielākās pilsētas mēdiem, un vienkārši nepietūkstams. Mums tas ir jāiet. Un šajā tikšanās reizē mums katram bija iespēja nedaudz runāt un stādīt priekšā, ko tad mēs pārstāvam, kādi mēs izskatāmies un varbūt tās nedaudz arī iezīmē tās sadarbības iespējas ar katru no Latvijas pilsētā. Un man, protams, bija tāds divējās iespējas, jo es domāju, nu vispirms mums jārunāja, protams, par Jelgavu, par universitāti, par Rapu, par zinātni un es teicu, nu, tā saturināt šīs lietas, kas mums ir no Latvijas, arī zināmā mērā, ļoti cienījams lauksaimnieks Nikanova kungs, kurš pēc tam bija gan lauksaimniecības zinātņa akadēmijā, gan arī citās nozīmīgās vietās un saistīts ar tālaika padomu savienības varoņu tū. Jā, jā, tad mums to teica, nē, Nikanova, man ir šis robots pēc jau loģiski. Nu jā, domāju, ļoti kā tā būtu tās atmiņu brīdi, bet tad mēs, protams, atcerējāmies Rapu un Lūško saka, mums vajadzētu padomāt. Mums ar to zilu rūpīt darīt, tu nevisai iet, vajadzētu padomāt, varbūt, ka mēs varam kaut ko radīt jaunu. Un tad bija tas laiks, ka, protams, iniciatīvai bija jāmāk daudz no mūsu kursus. Es gribētu teikt, ka visu laiku nepārtraukt uzturot šo jautājumu aktīvu. Tad, kad mēs pēc tādu laiku bijām visu lielo pilsētu mēs bijām Maskavā, arī tajā brīdī uz to saka, nu kā uz saviem ministriem, nu kā jūs tur? Jā, mēs tur strādājam, bija jautājumi, mēs tur skatāmies, jā, mēs tur rēķinām un viss jā, nu. Un mūsu Jelgavai uzdeva par pienākumu darboties tālāk ar tieši Dienvidu apgabalu. Un tā laika Dienvidu apgabalu prefekts Biļu Kolkungs saka, tu līdzās mēs braucamies pie mums, mēs tiksimies līdzās ar izsaukšu zilu direktoru un mēs pārunāsim. Protams, direktors ieradās un teica, jā, mēs tur rēķinām, bet saprotiet, tā ir tehnotis, kā tur jārēķina, kā kur un ko tur un kāds viss notiksies. Un tā mēs tikāmies vairāk reizi un rēķinājām un domājām un darījām. Bet arī man savs jaunas ļoti vaidījās uz školu, jo uz školam bija tāda, ir viņa rakstura īpašība, kad viņš
jer kao bi uzeli to što uriči napin ću vam menešnje za to ja ostavim sad ne uzor u kao ta ovako udad je na reze no tik sa ta ovom su više tik u ta bir reze i sad je bilo u tanč i ja ostavim stvar nato što u škol vidi on bi apsoli što je vidi te tik demonstrati demonstrat automašin urbara tubu ja u ražava remont plasija ja u ražava on kad ja sad ka uvište raz kezar rada perus laos i gata bi mesti tješa šaj ljur atre darba u no ja u to kabil elementem radi ću firmu zemo automašin kad predstav maskao s bijele autošova gdje bi prešao godao u srbi kad razinja je ta bijel svoj su palije i tam kao tam vajta noti gdje su kao stvara buk on ezim teka šodjer me redesim rupnic redesim rupnic korpus on te domaj kad ta će vir ključ bijel je ta puns nakrosni ju već je dao da je što je vrto od auta pasao je auto rubnici i je kraka priječa lijelo je auto koncern vjetko je čuvat u spazinju pa masad ne speja virčina par virčina koju uspega tježla maja je šeit radi u dalje već klekska što je mašin buve i djave je zajkam ne dao cik koncern un tatka rupnice što je jedjasno stalo vijet auto bumnici vjerno je bi bi iz ljudi internacional onari ali što je mes vredan on je sajut sada bi už partner on ne doma je kao šis internacionali ali dos što je spe radi iz automašini gan autobus, gan ka automašin kad posvaje zik ne tika je Latvija ne tika je ničata zik stari vjero stari riba ali trijevija visa SNG tisnici zona on to je stari šodjen Vibnovele direktoram Vibnovele transmisijem juva pati šit rupnica, rod pjesnici, ljud dao rupnic, on što je jedan bio Petersar, mašin bus rupnic, ja već je mom sklad, nose, dao sam dao zražovat, kura, pare, pjesme, tih tizvije, to će pasu u tiju, on nakotni šit lijet, vidjet, dos, što materijal, pasu u tiju, on lijet, vel stvari da, i šobri dot motivaciju javnatne masice s inženjer zima jo taska vi inženjer je izbrao u skrijevi kad evo koje je rupnic čudjenica zbrit radi taskao javn inženjer pauz javn inženjer konstruktor pauz i kura spes šta vam zinašno prasne radi ali gdje će iz javna bila sražila u svom pati vesku pati situaciju likus Adzim Latvija auto gubne cibaj on eto vidite pri nove ove te kao i katra bloka u stona ja bilo je lajmet realizaciju ide on tadus još sveti ljud dao za nozare, dao za mleta i sve više ne trunaje, pa inženjer zina, pa to Latvija je šodje i ne pije tješo iz javnog svetijem inženjer zina. Lajno ti znači.